Un es vēl ar kādu runāju. Un beigās, pirms paša slavēšanas vakara, es atopos, bet man taču bija kaut kāda lapiņa. Nu, es tagad es skatos, kas par lapiņa. Un lapiņā rakstīts ir, saucās, Joela princips. Un es tagad, tas par Joela grāmatu. Un tur ir par šo, ka upuri atjauno lietas, ka upuri dod tev no jauna nostāties Dievu priekšā un sākt visu no sākuma un pieiet tuvāk viņam, un Dievs tev var tuvāk pieiet. Ja? Bet tas ir ne tikai upuri, tur ir kopā arī nožēla. Nožēla un upuri. Un tad Joela grāmata, interesanti, un tas ir tāds princips, ja? Pat pirmā nodaļa sākas, un pirmās pants sākas, tad kunga vārds, kas dots Joelam, Petuela dēlam, un tālāk, klausieties vecajie, nu jauni arī lai klausās. Sadzirdiet visi, kas mītat uz zemes. Vai ir tā noticis jūsu dienās, vai tā ir bijis tēvu dienās? Par to stāstiet saviem dēliem, lai jūsu dēli stāsta saviem dēliem un viņu dēli nākamām audzēm. Ko atstāja cirmeņi, to apēda siseņi. Ko atstāja siseņi, to apēda sienāži. Ko atstāja sienāži, to apēda vaguri. Mostieties žūpas un raudiet, gaudojiet vīna dzērā par saldo vīnu. Tas jūsu lūpām atņemts. Jo nāk tauta pret manu zemi, tie ir stipri un skaita tiem nav. Zobi tiem ir kā lauvas zobi un dzerokļi tiem kā lauvas jaunulim. Nu, jaunam lauvam. Manus vīna kokus te izdeldējuši, manus vīģes kokus nobraucījuši. Un tad, nu, mizot nomizojuši, nosvieduši, nu, kaili zari. Gaudies kā meitene, tad vaidi, ja, ka maisus apgurniem, sērojot par savu jauno vīru. Atņemte labības dāvana, lejamais upuris kunga namam, sēro priestri kunga kalpi. Lauki nopūstīt, zemi sēro, tad viss ir galīgi slikti. Ļoti slikti, es tālāk nelasīšu. Ja? Bet tas, šai grāmatai tikai četras nodaļas. Tu viņus mājās var izlasīt, tur viņas nav garas nodaļas. Ja? Bet princips ir kāds. Dažkārt ir tā, ka patiešām velns ir mūsu apmuļķojis, nu, vienkārši velns ir kaut ko izdarījis mūsu dzīvē. Bet šeit ir viena lieta. Šeit šis viss notiek. Nevis tāpēc, ka velns, bet tāpēc, ka cilvēks ir pagājis nost no divu principiem. Apzināti. Nu kā, vairāk vai mazāk. Tur, protams, kaut kādi iemesli, kāpēc, ja? Bet tad atnāk šādi tie apstākļi. Šādi tie apstākļi atnāk, ka viss krīt no rokām, ka tu dari un nenotiek. Tu var pienest arī pat upurus un vēl kaut ko, un tev nenotiek, un nenotiek, un nenotiek. Kāpēc? Jo Dievs saka, tu esi nostājies, jo Dievs ir radījis likumu, viņš ir radījis šo zemi, viņš ir radījis sistēmu, viņš ir radījis viss tā kā veļas mašīna, viņa ir izgatavot un pabeigt, un viss. Tu viņu var lietot. Dievs saka, tu šo pasauli var lietot, bet tev ir jāzina instrukcija. Ja? Un pēc tās instrukcijas vajadzētu darboties. Man ir tāds niķis, es jau te stāstīju, ka es vienmēr kaut ko cenšos ieslēgt bez instrukcijas lasīšanas. Man gribas ātrāk visu. Tu arī gribas ātrāk. Ja tu tāds prātīgs, tu visu izlasi trīs dienas, un tad tikai tu. Man tā nav. Man gribas, varbūt par izdosies. Nu, varbūt trāpiši. Nu, tad, kad netrāpi, nu jā, tādu no es lasu. Bet tad var arī sabojāt kaut ko, vai ne? Nu, bet cilvēks tāds ir. Un tieši tajā laikā, Joela, šī te pravieša laikā, tādas lietas bija notikušas. Un cilvēki tā kā nesaprot, viņi dusmojās uz Dievu, jo tanī laikā, kad tev tā ir, tu tā kā sprukās esi. Un tu nesaprot, kāpēc. Tad pirmais lielāko ties parastam normālam cilvēkam, normālam, kā es saku, ja? Viņam ir tāda tieksme, dusmoties uz Dievu, kura tu esi, kāpēc man nepalīdzi? Es tev šitā, es taču vismaz svētdienās nāku uz dievkalpam, jā. Tagad es saku, nu, nu rīt atmožos varētu taču tur šašlikts, ja bet es atnācu tev, vai ne? Un ko tad tu man te šitā te notiekās viss, jā? Bet ir kaut kādas lietas ir cilvēku dzīvē, ko Dievs ir mācījis, vai ko svētais gars ir mācījis, un mēs neesam darījuši to. Mēs neesam darījuši to. Tas, kas mums bija jādara, tas mums varēja izvest laukā no velna valgiem. Protams, ka šīs visas lietas ir kaut kāda velna valga. Teiksim, ka mēs runājam par zemi. Tu dzirdēji, ka šeit ir rakstīts, ka nāk tauta pret manu zemi, tie ir stipri un skaitas tiem nav. Ziniet, ko šis te gavēns, ko mēs šodien ko mēs esam paņēmuši? Un ja tu tajā biji iekšā ļoti labi, ja tu nebiji iekšā, es tev iesaku šīs nedēļas laikā paņem to gavēnu kādu dienu. Tas nebūs par sliktu tev.
Un bet tikai tajā laikā pārdomā, lūdz, domā par Dievu, domā par sevi. Tev ir jāgrib iziet ārā no kaut kādiem šiem spaidīgiem apstākļiem. Tev ir jāgrib zināt, kāpēc. Lai tu vairāk tā nedarītu. Lai tu izmainītos. Ja? Un kas var zināt, ko domā patreiz mūsu lielie kaimiņi, kuriem ir daudz dažādu karamašīnu? Mēs nezinām, ko tie lauvas tur perē. Saprot? Ja? Bet tādi gavēņi, kur cilvēki vienkārši pakļaujas Dievam. Un man ir tāda sēta, ka Dievs grib parādīt, ka šis gavēnis ir, jā, mēs gribam, tāpēc, ka man kāriem, ko brauc, mēs gribam lielu svētāku izliešanos. Un interesanti, ka Joela grāmatā ir šis, tieši Joela grāmatā ir šis pravietojums par pēdējiem laikiem, ka pēdējos laikos izlīs šis svētais gars. Un notiks brīnumu dzīmes. Ja? Bet te redz ir vēl arī par, šo, par šīm robežām. Te ir arī par to, kad ir visādas nelājumas cilvēku dzīvēs. Ja? Un mēs visādi varam saprast, es lasīju, es domāju, jā, šie siseņi. Mums tā kā nav siseņu bari, bet, zinat, Eiropā nāk iekšā šie te svešie nu, cilvēki tik daudz, vai ne? Tā kā siseņi, tu nevar viņus apturēt, vai ne? Nu, svešzemnieki nāk iekšā, mēs jau varam uzņemt ciemiņus, ja? Bet, ja ciemiņš nāk ar varu iekšā, tad viņš vairs nav ciemiņš pareiz, tad viņš savādāk sauc jau. Ja viņu aicina, tad viņš ir ciemiņš. Tā kā, nu, tā kā, es, man tāds līdzības kaut kāds atnāca, ka es lasēju šo te, ja? Ja, un ir kaut kādi stiprie, kas, kuriem skaita nav, kas ir pie mūsu robežām. Tāpēc mēs Jēzus vārdā šodien sakām, kungs, dod, mēs nevaram, mēs nemākam ar plintēm nostāt, mēs nevaram savu zemi nostāt ar šautenēm, ar kaut kādām, nezinu, kaut ko, bet mēs varam ar lūkšanām. Tāpēc es tevi aicinu, pieeji pēc divkāpojuma pie sanitas. Un pasaki, kurā dienā tu arī lūksi. Apņemies vienu dienu stāvēt šai sardzē. Tu nebūsi viens. Man liekas, mums jau tā nedēļa ir aizpildīta, ja? Tad tu būsi kā, nu, vēl kāds blakām kaut ko tu būsi. Tu jau būsi otrais. Tas ir labi. Un tu to darīsi apzinīgi, pats savās mājās, tu zinās. Man ir pirmdiena, es rīt sākšu. Man rīt no rīta ir lūkšu. Es pa visiem lūdzu, es te rādīju. Man ir saraksts, es uztaisīju sarakstu. Kā nu, kurš to dara? Bet es lūdzu Dievam, kā lai es daru? Es paņēmu sarakstu, pa vienam visiem eju cauri. Nu, ļoti tā man, es atdod tam laiku ilgāk nekā parasti. Lai man iznāk, nu, ilgāk, lai svētais Dievs var runāt kaut ko arī pa katru lūgt, ja? Un tās ir ļoti labas sardzes, ka tu stāvi nevis tikai par sevi, bet ka tu stāvi par visiem. Un tā patāstājas lūkšanās jāpiesaklāt Jēzus vārdā. Svētais Gars ar saviem eņģeļiem sargi robežas. Dod man vārdu, uz kuru stāvēt, lai šis vārds ir lielāks nekā atombumba. Saprot? Šis vārds, uz ko es lūkšu un ko es stāvēšu. Lai katram cilvēkam katru dienu ir kādu vārdu. Dievs pacel Latvijā lūdzējs vēl un vēl, ne tikai Kurzemē, vēl citur pacel lūdzējs. Ja? Jo tādā veidā var daudz ko apstādināt. Mēs pat neredos, kā Dievs tur no augšas, ko viņš tur katru sanāk viss, ja? Jo tāds cilvēks, tad tauta, kas grib iebrukt otrā tautā, tās ir ļaunas domas, tas nav normāli, ja? Tad kaut kādā veidā mēs varam šai papriekš garīgajā pasaulē kaut kas jāapstādina. Tad arī domas mainīsies, un arī darbi mainīsies, ja? Tāpēc tas ir ļoti svarīgs, šīs te gavērns ļoti svarīgs. Bet te tālāk ir teikts, ja mēs skatāmies tālāk, ja? Viņš saka, atgriezieties pie manis no visas sirds, otrā nodaļa 12. Pankts. Gavējiet un raudiet un sērojiet, plosiet savas sirdis, nedrānas. Tad tas ir iekšējs kaut kas. Dievs grib, lai mums izmainās kaut kas iekšēnē. Kaut kas viņam nevisai patīk iekšēnē. Un varbūt tāpēc arī nesaņem līdz galam kaut kādas lietas, nenotiek izmaiņas, kaut kas ir, ka iekšēnē mēs gribam paturēt savu paštaisnību kaut kādam, vienkārši ir jāatzīst, kaut kas ir. Nevajag sev nosūdīt tā, ka tu nevar galvu pacelt. Bet drosmīgi gavēņu laikā prasīt Dievs, kas tas ir, ko tu gribi līdz manī daudz, vēl ir nepareiza lieta. Kas tas ir, kas šoreiz jāizmaina? Ko es varu izdarīt? Ko es gribu saprast, es gribu dzirdēt no tevis? Un tad ir plosiet savas sirdis nedrānas un atgriezieties pie kunga sava dieva, jo viņš ir žēlīgs un līdzietīgs. Gauss dusmās un dāsnas žēlistībā, bet rimsies, viņš rimsies no ļauna. Kas zina, varbūt viņš atkal rimsies un pēc tam atkal nāk svētība, labības dāvana un lejamais upuris kungam jūsu dievam. Pūtiet cianā rāgu gavēni, svētiet, sasauciet sapulci, pulciniet ļaudis, svētiet sapulci, aiciniet kopā vecajos, pulciniet bērnus un zīdēņus.
un mums ir gan bērni, gan zīdai, viskas mums ir, ja? Lai līgavainis iznāk no savas istabas. Tad, kad mēs gribam izdarīt Jēzumu un pa prātām, tas ir svēto, kad dzirdēt. Nu, vienkārši pa prātām, nu, kāpēc viņam jau jāizpatīk. Saprot, tas, ko viņš grib, ir vislabākais priekš mums. Tas ir galvenais. Viņš ir labs priekš mums. Un tas, šī instrukcija, šie tie padomi, šie tie noslēpumi, ko tēvs atklāja mums, tas ir tikai mums vislabāk. Viņam to pat nevajag. Tas ir vajadzīgs mums. Mums ir jādzīvo šajā izveidotajā pasaulē, un mums ir jādzīt šie noteikumi kaut kādi, kas mūs tikai vedīs uz augšu, ne uz leju. Ja? Par to iet runa. Tad kungs bija grīsirdīgs savas zemes dēļ. Viņš žēloja savu tautu. Tad kungs runāja un sacīja savai tautai. Redzi, es jums došu maizi, jaunvīnu un eļu. Jums būs visa līdz sātam. Viņš grib visu. Ir kaut kas, kas traucē viņam izpildīt to. Jo mēs kaut ko nedarām. Nevis tāpēc viņš mūs sot, ka mēs nedarām, bet viņš nevar mūs svedīt, tāpēc, ka mēs kaut ko nedarām. Saprot? Ir kaut kā durtiņas ciet, kaut kas mums to pogu vajag nospiest. Mums ir kaut kur no savas sirds noņemt. Mums ir kaut kur pakļauties, kur mēs negribam pakļauties. Ja mums šī vecā pretestīgā daba ir, es pats zinu. Un kāpēc, vispār, tu varbūt kaut kāda lieta, ko tu vispār divam neprasi padomu. Tu pats centies, tu pats ņemies. Ja? Protams, ka šīs te lietas arī, par ko Egils runāja, ka tev ir, kad vēlns sūta ļaunas domas, un paldies, ka viņš ir tā ļoti atklāti par to runā, jo daudziem ir šīs domas. Un visādi pārpratumi, tev mēs neparunājam cits ar citu. Un tādi pārpratumi ir, un mēs cits uz citu domājam ļaunu. Un tas ir traki, mūsu lūkšanas patieši arī nodzirdams. Kā debesis nevar neko izdarīt, ja tāds lūkšanas iet uz debesīm augšā. Ar vienu domu tu domā ļaunu domu par savu tuvāku, un pēc tam tu lūdzi. Nekas nenotiek par nulēm, varbūt pat mīnus. Dievs grib atbildēt mums. Viņš grib mums, viņš ir mūsu radījis, lai mūsu svētītu. Lai mums būtu labi, tikai tam. Tāpēc es ļoti, ļoti lūdzu šodien, šī gaveņa dienā, domāt par to. Dievs ir atsūtījis arī šo vīru, arī caur viņu kaut kas notiks. Ja tu tagad esi tādā pareizā sirds stāvoklī, tu nedumpojies, tad tā, kā te teiks, ir, saka, Dievs, nu, šodien parād, kas tas ir? Es nožēloju to, ko es aplam daru. Es gribu citādāk. Es negribu tā, kā bija agrāk. Es gribu savādāk, lai manā dzīvē. Es patiešām gribu pieņemt šo dienu par tādu pagriezienu dienu. Sabot, kāds saņems šo pagriezienu dienu un kāds ne? Nebūs tā, ka visiem vienādi. Kāpēc? Tāpēc, ka katrs individuāli ir Dievu priekšā. Tu individuāli pienāc pie šīs kases un tu individuāli te kaut ko met iekšā. Vai tu met ar ticību, tad tev notiks pēc Dieva vārda. Ja šeit nav ticības, un tev pat ir niknums, nekas nebūs. Tas ir pa nulēm. Nu, tu tikai trenējies to darīt, vismaz trenējies būt neskops. Ja? Tas arī labi. Bet labāk, ka tu nāk ar domu. Labāk, ka tu nāc ar sarunājoties ar Dievu. Tas ir labāk. Šis ir īpašs laiks šodien. Izmainīt dzīvi. Un Dievs saka, ir kaut kas mūsu dzīvēs, ka mums neiet tā, kā vajadzētu iet pēc viņa plāna. Pēc viņa plāna vajadzētu iet labāk. Bet nav. Un viņš saka, ir kaut kas, ko nevis citi ir vainīgi, bet kaut kas tev attiecībās ar viņu ir jāizmaina. Tas ir ļoti īpaši. Ja? Un trešais nodaļa. Tā ir ļoti īpaši. Tā ir tā, ko vēl jaunajā derībā Pēteris citē diezgan daudz un gari. Un tas ir pa pēdējiem laikiem. Visa šī lieta iet uz pēdējiem laikiem, lai gan tas ir vecā derībā rakstīts. Un te rakstīts tā, tad šis princips ir jāstāsta bērnu bērniem, tas vilks ārā, tas palīdzēs bērnu bērniem iziet caur šo adatas aci, caur šo mazajiem vārtiem, kur ir pazemīgi jāiziet, jo nevis tādu. Tur ir, es gāju pa tādiem mēslu vārtiem ārā no Jeruzalemes. Tur droši var iziet, tur nav maziņu vārti, tur nav uz ceļiem jāgrīt. Pa mēslu vārtiem mierīgi var iziet ārā, bet blakām ir zelta vārti gan arī. Un Salamana kapavieta. Bet tur ir viegli iziet. Bet tad par šo adatas aci tur bija jānokrīt ceļos.
Tad tas nozīmē pazemīgi. Tas, ka šī bagātība neko nevajag, nekādas izmaiņas nevajag, reizēm šī bagātība nav tikai naudā. Tā bagātība varbūt tev, tu esi tik pašapmierināts, ja? Ka tev neko nevajag nekādas izmaiņas vairāk. Tev neko nevajag, tu nekā nemeklē, viss ir kārtībā. Ja? Bet tu lai gan esi ķēniņa dēls, tu esi ķēniņš, tu esi ķēniņiem, tu esi princeses vai princes, bet Dieva priekšā tev būtu pazemīga. Lai viņš joprojām tev vadīt, tad tu joprojām iet pakaļ Jēzum. Lai mēs joprojām ejam augšā uz debesīm, ja? Tad, un ten ir teiks tā, ka pēc tam notiks tā. Es izliešu savu garu pār visu dzīvo, un jūsu dēli un meitas pravietos, jūsu vecēji redzēs sapņus, jūsu jaunekli skatīs redzējumus, pat pār vergiem un virdzeniem tajās dienās es izliešu savu garu. Ir kaut kas ir mūsos, ka vai nu mēs vienkārši neprasām to, vai mēs negribam, vai mēs nealkstam, vai ir kaut kāds patiešām kaut kāds ļaunas domas, saprunāšanas, es nezinu, kaut kas vēl, kas svētais gars nevar izliet pār mums. Bet varbūt arī mēs vienkārši neprasām. Arī tāda lieta varbūt. Mums neinteresē tas. Mums interesē viss, kas notiek šeit apkārt. Pasaulē, bet neinteresē šīs garīgās lietas, šie garīgie līmeņi. Es darīšu brīnumus debesīs un virs zemes, asinis un uguns un dūmu stābi, saule vētīsies tumsā un mēnesis asinīs pirms nāks kunga diena, varena un bijājama. Tad paglābsies visi, kas piesaugs kunga vārdu. Jo Cijānas kalna un Jeruzalemē būs glābiņš, kā kungs tētis un paliks tie, kurus kungs sauks. Ir cits tūkojums, ir tie, tur ir drusku savādāk teicis. Šis ir savādāks. Jau trešā nodaļā, piektais pants. Aicinājis, nu tad pareizi. Aicinājis, jā. Tātad, šo pašu rakstvietu min Pēters pēc tam vēl. Apustu darbos otrā nodaļa. Arī tur viņš min. Tātad, ja divas reizes Bībelē ir kaut kāds vārds, tas ir nopietni. Dievs atgādina vēlreiz. Un šis vārds ir ļoti saistošs tiem, kas dzīvo jaunajā derībā. Ja? Dievs grib kaut ko dot. Varbūt iespējams ir, ka viņš grib, lai tu būtu izmantojums tāpat kā Dmitrijs Makārenko, kad viņš atbrauks un kad tu dzirdēji šīs liecības. Varbūt ja tev ir internets, tu var palasīt, kas notiek, kur viņš brauc un kādu brīnumu zīmes notiek. Viņš pats neko nedara. Viņa lielākais nopelns ir tas, ka viņš cenšas sevi turēt tīru, paturēt ticību un drosmīgi iet tajā iekšā. Saprot? Tas arī viss. Viņš pats neko nevar izdarīt. Viņš tā, ka viņš man saka, viņš saka, ja nesi jaņie paņemāju, kāk eto preizhodīt, da čivo ženāšu Bogu baļšoju. Viņš brīnās, viņš apjūsmo Dievu. Viņš apjūsmo par to, ka Dievs dara. Varbūt, ka mēs arī kaut ko necenšamies ieraucīt, mūsu acis vēl ir aizvērts vai kā. Mums pašiem ir bailes būt par šiem traukiem. Mēs pat varbūt nedomājam, ka mums jābūt šiem traukiem, bet Dievs grib, lai mēs būtu šie trauki. Lai mēs, uzliekot rokas, Diev, viņš varētu mūs iziet cauri, varbūt blakus tev ir cilvēks, viņš grib, lai tu uzliec rokas, tev baila, varbūt tev pat roka, tev pat galvā neienāk, ka to varētu izdarīt. Ja? Un viņš nevar darboties. Svētais gars nevar darboties, viņš grib izlieties, viņš nevar. Un lai šis gavēns paņem nost šo te kaut kādu vienaldzību, kaut kādu, varbūt, tādu kaut kādu bremzi, ka svētais gars nevar caur mums darboties, jo te ir teicis, ka pēdējos laikos viņš pār visiem izlēja šo te garu, ja? Viena no gara izliešanās tām zīmēm ir runāšana mēlēs arī, ja? Es gribu pateikt, kad nedaudz vēl vienu lietu pie šīs pašas tēmas klāt, un Dievs uzrunāja šorīt mani, ir tāds, nezinu, vai daudzi to zina vai nezinu, bet tas būtu slikti, ka mums, ka mēs kristieši esam un kaut ko par Bībeli zinām, kaut ko meklējam un kaut ko tā kā pa virsu vien tāds, zin, gribam tortē virsu apēst tikai, bet varbūt apakšē daudz garšīgāks kaut kas. Un ir tāda lieta, kad nu, pasaulē ik pa laikam notiek atmodas kaut kur. Viena no tādām lielām atmodām bija Azusa ielā, Los Angelosā. Bet viņi ilgi tikai 2 gadus, bet tur bija ļoti liela izliešanās. Tas ir laiks, tas ir 1900 sākuma gadi kaut kādi. Un tur bija tā, ka nu, cilvēks, kas tikko nu, patās bija 3 nedēļas atpakaļ uz šiem pasākumiem, es tā ļoti dziļi tos notikumus nezinu, es gan mēģināju internetā atrast un tā kā lai jums nolasīt, bet tur
Man nesanāca viņa tā, nesanāca izdrukāt, tur tāds nepareizs formāts, varbūt citā reizē. Bet fakts ir tāds, ka cilvēki tajā laikā ļoti gribēja šo svēto garu. Viņi ļoti gribēja runāt mēlēs. Viņi dziļi ticēja, ka tad, kad tu runā mēlēs, svētais gars ir mani. Ja svētais gars ir mani, tas ir tas pats gars, kas piecēja Jēzus Kristu no miroņiem. Ja tas ir mani, tad es visu varu tā spēkā, kas mani dara stipru, saprot? Un pazuda bailes, cilvēki palika drosmīgi, un patiešām viņi bija drosmīgi pieņemt daudz brīnums, viņi drosmīgi ļāvās sevi izmantot Dievam, un vienkārši nereāls lietas notikās. Ja? Bet tas ilga divus gadus. Pēc tam, nu, kaut kā viņš tā pārgāja. 1982. Gadā Argentīnā pacēlās liela atmoda. Viņa gāja 15 gadus, aptuveni. Un viņas šis galvenais virzītais spēks, lai gan mēs nu pat redzējām arī, tas nebija no Argentīnas, tas bija no kurienes viņš bija, no Panamas tas vīrs bija, bet nu arī Latviņa Amerika. Tad šis te Argentīnā, šis te virzītai, tas virzošais spēks bija kāds vīrs vārdā Carlos Anaconda. Varbūt tu esi lasījis grāmatu, ja mums te kaut kris Sātan, kā bija Sātan, viņš Sātan, es neatceros, Sātan un kaut kas tur. Viņš cīnās ar Sātanu, viņš tur dzīves un brīnum tieši tādā ziņā, kad ļaunie gari atstāja cilvēkus, cilvēki meklē Dievu, ļoti liel, daudz cilvēki meklē Dievu un atpadot savas sirdis. Un notiek tādā veidā, nu, arī savīrības pārformācija, principā, pilnīgi citādi viss paliek. Jā. Viņš tas ilga 15 gadus. Es šo Carlos Anaconda, man bija tas gods viņu satikt Tallinā, es speciāli braucu, lai redzētu šo vīru, lai dzirdētu viņu. Viņš toreiz sludināja baznīcā Tallinā, kur arī mūsu Milāna katru gadu brauc sniegt koncertu. Jā. Tā ir atmodas baznīca Tallinā arī. Jā. Viņš tur arī bija, un man bija tas gods viņu kopā kafiju dzert. Mēs tur ņēmām interviju priekš Latvijas Kristīgā rādio. Un par viņu ir rakstīts, nu, tādās grāmatās, kādās bija rakstīts, kad viņa kalpošanas laikā ir bijis, kad no vudu burvju kalpotājiem iziet reāli čūskas viņa izvēm. Reāls čūskas, dzīves čūskas. Un, nu, manai draudze nevēja, viņa ir tāda interesanta ideja, es kaut ko paprasīt, viņa prasīja, a kur tad jūs liekat tās čūskas, kad viņa izvēmē, kur tad viņas var likt tad, kā tad pie kalpotē, ko viņām dara, taču neļauj viņām tur līst kaut kur citur. Viņš saka, ne, mums ir tā, zinu, ir tāds speciāls kasts, ko čūskas savās. Viņš tā to pateica, tagad tas būtu tad ikdienas lietas, tāpat, nu tāda. Nu, tāpat, ka, nu, viskas, taču, nu, tā kā lieto katru dienu, taču, kur nezināt, kā čūskas savās. Ja, nu tā aptuveni. Un tā ir atkal, tad kaut kādas lietas viņas tā kā noploka un atkal ceļās augšā, jo nav kas nešo uguni, ja? Nav kas nešo uguni. Katra atmoda sāks ar lūkšanām. Un tas ir ļoti labi, ka mums šīs lūkšanas ir sākušās atkal šīs tikdienas lūkšanas, ja? Un tas ir labi, ka mēs šodien esam gavēni, un ka mums brauc Dmitrijs Makārenko, un pēc tam tu līdās atkal pie mums nedaudz, pēc nedēļas pie mums ir arī Orens, vai ne, mācītājs. Nav šie cilvēki, nav kaut kādi pārcilvēki, un tev nevajag cerēt uz viņiem. Viņi vienkārši ir sūtņi, jo laikam ticības par maz mums kaut kur ir, ja? Un tu vienkārši caur viņiem atnāk Jēzus. Sabiet, caur viņiem atnāk Jēzus, un Jēzus to visu dara, viņa gars to dara, bet šis pats gars ir arī tevi, bet tev ir bailes, nu tā kā kaut ko darīt ar to, vai vispār tu tā kā negribi to darīt. Ar varu Dievs to neuzspies, tev vajag, lai cilvēks gribētu. Dmitrijs Makārenko grib, Orens grib ļoti, ja, un tur notiek kaut kādas lietas, un arī tikko tu sagribēsi, arī caur tev notiks kaut kādas lielas lietas, pie citiem cilvēkiem, es arī pie tevs varbūt. Ja? Tur šī te deksme, šī griba, šīs alkas, šīs slāpes pēc tā, slāpes pēc zīmiem brīniem, slāpes satikt Jēzu dzīvi pavisam tuvu klāt. Tas ir svarīgi. Tā kā gaidām šos brīnumus, ja, pie sevis, un es domāju, ka jau šodien kaut kas, ja notiks, ja tu šodien kaut ko pārdomāsi savā sirdī, ja tu patiešām patreiz sēdi, un nevis tu domā, ka Dinese beigs runāt, bet tu domā, ko tu Dievs grib no manis?
ko tu Dievs grib manā dzīvē mainīt? Kas ir tas, kas man ir? Kas tā ir pa podziņu, kas tās pa durim, kas ir jāizver, var jāatver? Kas man ir iekšienē jāizdara, lai tu varētu vairāk, lai tu varētu vairāk mani izmantot? Es gribu šeit atgādināt, nevis, lai tu man varētu vairāk iedot, bet lai tu varētu mani vairāk izmantot. Tās ir divas dažādas lietas. Jo mēs esam patērētājs sabiedrība, un mums ļoti gribas, lai mums visu laiku dod, un ja kaut ko nedod, mēs esam dusmīgi, tāpat kā Jona līdz nāvei. Bet Dievs mums ir radījis, lai viņš kopā ar mums radītu kaut ko. Lai mēs kopā kaut ko darītu, lai viņš šīs zīmes un brīnums ar mums izietu. Lai mēs ļoti tuvu viņu izbaudītu, lai mēs būtu kā Jēzus. Jo mēs esam kristieši, ir viņa sekotāji. Bet bieži viss, es ļoti, šajos laikos ļoti daudz kristiešu var satikt, kuri grib, lai Jēzus viņiem seko. Vai arī, lai viņš iet viņiem tā kaut kur blakus un padod visu, ko viņiem vajag. Un viņi iet paši, kur viņi grib. Viņi neseko Jēzu. Viņi grib iet paši, kur viņi grib. Un lai Jēzus visu nodrošina. Bet Jēzus to nekad nav solījis. Dievs to nekad nav solījis. Viņš teica, jums jābūt Kristus sekotājiem, un jums ir iet tur, kur viņš iet. Un tad jūsu dzīvē būs brīnišķīgs lietas, jo jūs esat Dieva darbs, Jēzu Kristu, radīti labiem darbiem, tiem Jēzus darbiem, kurus Dievs jau sen ir sagatavojis iepriekš, lai mēs tajos dzīvotu. Mēs esam šie mērķi cilvēki, mēs tur vislabāk jutīsimies. Lai gan vēlns varbūt saka, nevajag. Tu esi citam domāts. Dzīvo šajā pasaulē. Skaties, kas te vienreiz dzīvo un viss beigs šeit dzīvo. Beigs, tev vajag vēl viens zidbiks, vēl viens kurps, vēl viens māja, vēl viens šķūni, vēl vien kaut ko vēl vajag. Vēl tev vajag kaut ko, te pa maz vēl kaut kas ir, ja? Bet zini, pienāks laiks kaut ko tev atzīvo, ka tu domās, ka nemaz tik daudz nevajag cilvēkam. Tai labi justos, ja? Un varbūt šīs lietas visas mūs ir dzenušas stresā, dzenušas, bet beigās tu skaties, ka ir daudz citas lietas, kuras ne ar ko nevar iegūt. Un tu tās gribi. Un tās tam ir labāks kaut kas. Tāpēc es šodien novēlu visiem saņemt šajā gaveņa laikā, saņemt šo te izmaiņu, pārmaiņu, īpašu auglīgo lietu. Dievs kaut ko, viņš grib izlieties. Un tas nozīmē, ka izlieties, ka viņš grib izieties arī caur mums, jo mūsos ir svētais gars. Viņš grib darīt kaut ko ar mūsu kopā pēdējos laikos. Mēs neļaujam, varbūt, iespējams, arī. Tā varbūt tā ir vienīgā iespēja, es nemāku pateikt. Bet šī te atbraukšana, Dmitrijam Akārienku atbraukšana, tas ir kaut kāds pagriezien punkts, jo Dievs tādu vārdu dod. Ja? Un es... Ļoti lūgtu jūs ne tikai uz šiem dievkalpiem, protams, aiciniet visus cilvēkus, kam vajag dziedināšanu, kam vajag Kristu, varbūt vienkārši aiciniet, es zinu, ja? Saki, runā, mēģini sludināt, mēģini runāt, mēģini stāstīt par viņu, mēģini kaut kādas liecības dot, ja? Un vēl, ko es tev pašām gribu teikt vēl, pat ja tev nevajag dziedināšanu, ļoti es tev lūdzu, esi šajā dievkalpojumā, un iespējams, ja tu varētu, nu kaut kā, noziedot piekdienas vakaru, sestdienas rītu un sestdienas dienu, noziedot visu tu, un iet pakaļ Jēzum, kur viņš izlējās. Tā kā to darīja tie cilvēki, kur brīnumi notika evaņģēlē. Darīt to, ko evaņģēlē darīja, viņi gāja pakaļ Jēzum. Ja šis vīrs nes spēcīgi Jēzus saldo smaržu, iet pakaļ viņam. Brauc uz piekdienas vakarā uz tālsiem, brauc no rītos kūdīk un esi vēl šeit. Un nevajag domāt, vā, es tur būšu ļoti noguris. Zini, katrs dievkalpums tie dos vairāk spēka. Tu būsi vienkārši ziedošs, ugunī degošs. Ja? Un tad, kad tu tur būsi, tad es tev ļoti iesaku. Skaties uz viņu un domā, kas viņā ir tāds? Kā viņš, ir, kā viņš sevi tā ir veltījis, ka Dievs viņu tā var izmantot? Un tev pateik, es ar to gribu. Es arī to gribu. Un palūz, lai viņš uzliek rokas. Ja ir šī, ja izsauc uz priekšu un var uzlikt rokas, ej priekšā. Un pat, ja tur ir kaut kāda dziedināšana, ka viņš pienāks tev klāt, pasaki, nu, es gribu svaidījumu. Es man nevajag varbūt dziedināšanu, man vajag svaidījumu. Ja viņš nav, tad vienalga, te centies viņam tik klāt, un tā kā šīs te sievieti, apģērba malu, Jēzum meklēja, ja, saķēra, pieskaras viņam, pasaka, man vajag svaidījumu. Palūst vienu mācītāju. Šeit nebūs tik daudz tūkstošiem cilvēkā Pakistānā vai Irānā vai Ķīnā, ka tu nevarēsi tik klāt, ja. Te nestāvēs un neapsargās ar automātiem, kā tur.
Viņš vispār traks vīrs, ka viņš brauc un ko viņš dar tur. Ja? Vai nu pa maz vēl briesmi ir Ukrainā, viņš vēl brauc uz šitām valstīm visām. Ja? Tā kā varbūt mums ir tāds moments, ka nedaudz ir jāsadrebina pašiem sevi, jo Dievs savus karavīrus grib izmantot. Un karavīri iespējams guļ tik saldā miegā, ka neko negribas, gribas tikai atpūsties. Un vēl vairāk kaut ko. Un tāpēc par tām Jēzus lietām negribas domāt. Jā, negribas domāt. Par Jēzus lietām negribas domāt. Bet tas ir tāds aicinājums, tāpēc, ka tu esi īpašs, tu esi aicināts. Un daudziem vēl ir jānokļūst uz debesu ceļa, jo daudz iet uz leju. Piedzimstot cilvēks uzreiz, viņš sāk lēnām iet uz leju. Bet mums ir jāpagriež šīs te dzīves ceļš uz augšu. Turpat, kur mēs ejam. Tas ir brīnišķīgs laiks, būs, es jūs apsveicu. Jūs esat īpaši cilvēki, esat īpaši izredzēt, esat īpaši aicināt. Pasaka, es esmu aicināts. Es esmu aicināts, un tā ir patiesība, es esmu aicināts, es esmu brīnišķīgi radīts. Jēzus Kristus svētais gars dzīvo manī. Es viņu nedzirdu, es viņu nesaprotu reizēm, es nemāku viņu izmantot, bet viņš ir manī. Kāpēc? Tāpēc, ka te tā rakstīts. Tāpēc, ka šeit ir tā rakstīts. Es ticu, un tā ir ticība, ka tu neredzi, bet tu tici. Ja? Un tu zini, vienu dienu tu ieraudzies, ka šis svētais gars ar tevi darbojas, bet tevi jāgrib, tevi lūdzu mēlēs un daudz lūdzu un saki, svētais gars, es gribu, lai tu man izmanto. Es gribu, lai tu izmanto. Es ticu, ka es patreiz slavēju to kungu. Nebaidies lūgt mēlēs. Tad, kad bija šīs atmodas, tā Azusa iela un Argentīna un viss, tur ļoti daudz lūdzu mēlēs. Un ja tu ievēroji arī te, šis vīrs, kas bija no Panamas, šis mācītājs, ja? Viņš arī daudz dziedāja mēlēs daudz un lūdzu daudz mēlēs. Ja? Kāpēc? Tā vienkārši ir ticība tam, ka svētais gars pielūdz to kungu caur mani, un es esmu trauks. Es esmu trauks. Ja? Tās ir tādas lietas, un tas atraisa svētam garam nu, darbošanās to iespējamību lielāk. Un tad notiek lietas visādas. Ja? Tā kā mūs tagad īpašs laiks, īpašs lietas, un atjauno savu lūkšanu mēlēs biežāk, vairāk, runā ar Dievu, runā bieži mēlēs, cik tik tu var, tā kā viņš, kad tik tu vien var, lūdzu mēlēs, klusām, skaļi visādi, un tu redzēsi, ka būs rezultāti citādi, tas ir ļoti svarīgi, nu tas tā, bet tagad mēs varētu varbūt vēlreiz, mēs tagad gribētu šī momentā, mums vēl vien maza daļiņa būs, es gribētu, lai paņem sanitarbu to kastīti, ja, kas mums ir tā aizlūguma kastīte, es neredzinu, kur viņi ir, kur tā aizlūguma kastīte ir, no? Es gribu palūkt, lai Sanita nāk lūgt par šitām lietām un arī par to vēlreiz par Bintīma Kārenko šo te vienkārši palūkt. Kur ir tā kastīte? No? Varbūt, ka tieši vajag lūgt, kad slikti ko. Tad nebūs vairāk nekā. Tā. Jā, kam ir vēl zīmīts, ieliekat iekšā, vēl varbūt ir zīmīts kādam. Ja ne, piedomājat klāt.